Laimīta laba. Arvien vairāk žost. Mums vakar palikt tikai ātrāk. Dubļu riepas jau viss nomainījuši uz parastajā. Savas alaika riepām, bet dublīts vēl ir. Galvenais ir laist vaļā un nemīst, lai tīrās riepas. So we begin our competition. Ritunam tikko iekoda lapsed lūpā. Būs gan nigieši. Oh my god, būs crazy. Tur vienkārši no kurienes? Esmu Kordas trasē, kur tūlīt sāksies Latvijas čempionāts downhillā, Kordē. Meitenes stāv starta. Un šogad ir divas trases. Ļava un meža trase. Un tad laižam sākam ar pirmo. Pirmā? Un tieši tur būt. Aizgāja tikko pirmā meitene. Visi skrien lejā, ātri raiti, kamēr brauc. Pirmais. Slippery slopes, uzmanamies bites. Mēs to, te ir lapseņu pūznis. Te ir pirmā trasa, vienkārši aiziet pirmais stāvums, tās leģendāra traks. Šeit ir labs, labs, labs koč, kas viss notiek. Ir ko turēt. Ejo! Un tie cilvēki ir tā kā ķērāji, velo ķērāji. Zini, ka tur var uzvaldies. Strādzies makaronu fabrikā. Kā virsū uz Rīčukā! Aiziet! Aiziet, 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 maucam! Tas jau ir cits ātrums! Labi! Nice, that's easy! Kāģis pedaļiem! Stāvums ar 360. Šeit nāk. 13. septembrī pie manas pagalmā būs džams
pa dentiem, kur čeku rādīs trikus zemes tramplīniem. Un viņi trauc atkā. Tad izskatās arī pēc kaut kā. Jau, kurš nelads? Esam pūs trasē. Šajā dienā nēsti vietu pret dubļu. Viens spiež uz kājām. Oh.
Meitenes sāka spraudīt otro trasi. Džampiņu nelec. Mikāls čeko. Iesim apstīties, kas notiek augstāk. Un esot vakar bijis baigas trindens. Jāsarās. Labi! Opa, iekšmā! Kāpnos jau stumt! Kāpnos! Kāpnos! Okay.